Re, viss ēters ir te! Bet kāda kafejnīca Ogrē sagādājusi vislabāko Ziemassvētku dāvanu cilvēkiem ar invaliditāti – darbu. Aiz bāra Letes, virtuvē un klientu zālē darbā pieņemti trīs cilvēki ar garīgi rakstura traucējumiem. Savukārt maza kartīte, kas novietot uz galda līdzās Ziemassvētku zvaigznei, vēsta, ka ēdot šeit, šie cilvēki tiek atbalstīti arī finansiāli. No Ogres turpināja Kīnca. Visas savas īpašās ķirbja un ingvera zupas sastāvdaļas šefpavārs Kristaps neatklāja, taču viņa vadīto iestādi īpašu dara ne tikai ēdieni. Šeit dod darbu cilvēkiem ar invaliditāti. Es šeit strādāju pa barmeni. Nu, taisu kafijas, nu, visu kaut ko tā. Kokteļus. Tur bija, nu, pareizi jāiemācās kādu krūzīs pie automātā, nu, pareizās funkcijas iesatīt. Mācos kā viesmils, pienesu visu manu. Visu paskaidro, visu, un to es arī visu daru. Man to nes to visu prieku, un es cilvēkiem vai patiku, cilvēki atnāk, priecājas, viņiem garšīga ēdiena ir. Viņi priecājas par to, ka viņi ar mums var izbaudīt to visu, un to visu garšu, ka pavārs mums ir unikāls, vienkārši pavārs. Daru visādas mazas darbiņas, mazgāju traukus, tīru kartupeļus. Nu, tie tādi mani pienākumi, jā. Tad, kad ir daudz klienti, nu, tad ir intensīvs darbs un patīkami es varu sakot līdz klientu plūsmai vai ne, kas notiek, kas nenotiek. Ja man ir daudz darbs, nozīmē biznesam iet labi. Visi trīs atzīst, ka viņiem ir svarīgi savi ienākumi. Savu ienākumu tas ir ļoti daudz. Es šobrīd strādāju divos darbos, šeit Zelta Liepā un LVT, jā. Un mēģinu savu uzkrāt tādu kā finanšu spilveni. Es īrēju vienu istabiņu, un nu, tā kā man ir divi darbi, tad man tur sanāk tikai pārrakšņot. Lielākais mans sapnis, pagaidām es dzīvoju sociālā mājās, esmu kā pieaudzis cilvēks, es saprotu, ko es daru, ko es nedaru. Es ceru, man tas piepildīsies, man vajag savu personīgo dzīvokli. Edijs sapņo par ceļojumu uz Itāliju. Gadās, ka cilvēki atstāja arī dzeram naudu, tad ir īpašs prieks. Cits vairāk, cits mazāk, bet tāds ir. Kāda sajūta, kad ir dzeram nauda? Nu, laba sajūta, patīkam padarīt darbu, nu labi padarīt darbu. Maksāt darbiniekiem algas ļauj Nodarbinātības valsts aģentūras līdzfinansējums. Tas gan ir tikai uz gadu. Mēs esam par vienlīdzību sabiedrībā, lai mums katram ir dot iespēju un katram ir šī darba vieta. Pirms mēs pieņēmām cilvēkus darbā, mums bija daudz darba pārunas, kur tieši bija atsaucis uz šo, kad viņus daudz ka nepieņēma darbā, tāpēc, ka viņiem ir invaliditāte. Līdzīgi kā citi ēdinātāji Covida laikā, arī šī kafejnīca katru dienu cīnās par pastāvēšanu. Darba dienas ir tādas šokāks, bet pusdienas mums ir cilvēki nāk pusdienās no vietējiem uzņēmumiem. Brīvdienās mums ir daudz cilvēku, bet cik Ogrē ir šobrīd ļoti skaisti, lampiņas mums ir un cilvēkiem ļoti patīk. Nu, tagad bišķiņ ir uzlai, bet mēs cenšamies un zinām, ka būs saule uzspīdās. Pagaidām Ogrē spīd tūkstošiem lampiņu, izgaismojot gājēju ielu. Inese, Edijs un Andris cer, ka pēc pilsētas apskates kāds iegriezīsies arī pie viņiem. Aiki Incingus Graudiņš, Latvijas televīzija.